Un dienmāns jau sāc bežnieks. Bežnieks. Un dienmāns jau sāc bežnieks. Un dienmāns jau sāc bežnieks. Mācos Liepāju dizainu un mācos citisko metālistrām dizainu izvedības programmā. Vēlas jums šodien pastāstīt par savu kvalifikācijas projektu darbu. Uzstādījumu. Tie būtu tāpat laika iestatīšana. Kā arī būtu ērti strādāt un uzstādīt šo uzstādījumu. Kādu uzstādījumu? Statīju. Un... Tā. Izveidoju maketu. Tā nē, tev jā. Es jau būtu. Nē, jā. Mans piestāk pievēra. Mans piedāvājums. Pēc 30 grāna. Vienam ir labs, sāk, ka tu vadīji.